Vakardien Gintermežā viss beidzās tomēr pozitīvi. Pēc aptuveni 50 minūšu ekspertīzes tika konstatēts, ka es neesmu traks, tad gan, ka man ar psihisko veselību viss ir kārtībā, un šīs ekspertīzes beigām arī man izdevās uzzināt vienu no tiem centrālajiem iemesliem, kādēļ es tur tiku aicināts. Proti, tika uzskatīts, ka es noliedzu to, ka es vispār esmu publicējis video sižets ar Viktoru Aišmanu. Un tas ir saistīts ar manu liecību, kuru es veicu jau martā, un kurā es, kā lai saka, liecināju, ka es neesmu, kā lai saka, veidojis video sižetus, kuros es izplatītu apzināti nepatiesu informāciju par Viktoru Aišmanu. Tas izšķirošais punkts bija apzināti nepatiesa informācija. Es nenoliedzu to, ka es esmu veidojis video sižetus par Viktoru Aišmanu. Gluži otrādi, viņi ir pieejami un arī saistībā ar šo kriminālu procesu esmu vairākas reizes minējis, ka šiem video sižetiem ir norādīti avoti. Tātad, ja es norādu uz to, ka video sižetiem ir norādīti avoti, tad es automātiski jau atzīstu, ka es esmu publicējis video sižetus. Un, es kategoriski gan noliedzu to, ka es būtu izplatījis apzināti nepatiesu informāciju. Un, tas iemesls, vismaz uz beigām, kāpēc viņa, tā daktere, mani tur, kā lai saka, pārbaudīja, bija tāds, ka viņa domāja, ka es noliedzu to, ka es publicēju video sižetus kā tā. Bet, faktiski no policijas puses mans formulējums netika gana precīzi interpretēts, jo es nekad nevienā vietā neesmu teicis, ka es neesmu veidojis video sižetus pa Viktoru Aišmanu kā tā. Es nekad vienā vietā neesmu noliedzis. Bet sistemātiski noliedz to, ka es esmu veidojis apzināti nepatiesu video sižetus. Un kā iemeslu šim apgalvojumam, es vienmēr esmu pieminējis avotus, kuri ir norādīti video sižetu aprakstā. Un būtiska daļa no šiem video sižetiem arī satur ekrāna uzņēmums no ziņu portāliem, kuros tiek stāstīts par Viktora Aišmana tiesāšanu. Un faktiski no policijas puses tā bija tāda kā kļūda, neprofesionalitāte, partijiskums. Tā daktere Gintermuižā bija arī pārsteigta par to, kāpēc vispār viņi mani te sūta. Jā, jo es viņai galīgi nelikos kā kandidāts uz kaut kādu trakumu. Un, es viņai arī godīgi teicu, ka es personīgi saredzu to kā atriebības aktu. To, ka es kritizēju vietējās policijas korupciju. Varbūt tā bija tik tiešām, kā lai saka, policijas darba kvalitātes kļūda. Vienkārši viņi ļoti izšķiroši faktu nebilis iš līdz beigām, bet pastāv arī iespējamība, ka tas tā tika apzināti veikts. Katrā ziņā atpakaļ skatoties nekas trakstas nebija, bija jāinvestē aptuveni 2 stundas, kamēr tur nonāk, kamēr apakaļ tiek. Katrā ziņā zaizemniekiem ir, kā lai saka, atņemts
ļoti stiprs arguments, kur viņi vienmēr vērsuši pret mani un manis īstenoto korupcijas kritiku, kas bija vērsts pret viņiem. Proti, viņi vienmēr teica, ka es esmu traks vai ķerts vai tā. Nu, es esmu bijis Ginter, mūžā, es esmu bijis reālus pārbaud, vai es esmu traks un veiksmīgi viņi izgāja. Veiksmīgi nonāca pie secinājuma, ka visi kārtība. Nu, protams, es jums atstāstu to, kā tur bija. Tas vai beigās dokumentos kaut kas tiek ierakstīts savādāks. Par to es varu tikai vienīgi spekulēt, bet nu, tas vismaz uz vietas, kas tur notika, bija, kā lai saka, krietni labāks, mazāk briesmīgs, kā es biju domājis. Tā kā, nu, viss bija kārtība. Un pirms tam man bija arī dot iespēja, vēl esot pie Ivetas Surgas, te valsts policija, kā lai saka, pašam sarakstīt jautājumus, kurus es varētu uzdot, kā lai saka, psihologijai, nu, tai dakterei tur. Ginter Muižā, nu, ar mērķi, ka viņi uzdot tos jautājumus man, un ka tā ir daļa no tās pārbaudes. Šie jautājumi tika noraidīti, bet beigās tas neko nemainīja. Es tur varēju samērā brīvi, lai saka, freestyle sāk stāstīt un runāt pa aihmeņiem, pa korupciju, pa Dobeles policijas saiknēm ar to visu pevīs kārkliņas, kā lai saka, afērām ar bestabu un melnajiem autobiznesiem. To visu es tur varēju brīvi stāstīt. Protams, viņa ik pa laikam tur uzdeva jautājumus vēl un maisījās pa vidu, bet, kā lai saka, nevienā brīdī nebija tā, ka, nu, man, kā lai saka, liektu vārdu, kas nevarētu izteikt kaut ko, ko es gribētu. Man bija iespējas, kā lai saka, brīvi bīdīt to savu politisko, kā lai saka, iniciatīvu priekšu, visu to, kā lai saka, ekspertīzi iekrāsot ļoti dziļi politiskā progresīvā pirāta jauniecības krāsās. Tas man izdevās. Tie jautājumi, kurus viņus man uzdevu, bija tik elementāri, ka man tur nebija īsti ko, kā lai saka, pretoties un neatbildēt, kurš šodien ir datums, ja, vai kā tevi sauc. Nu, kaut kas tāds, ja. Ko, nu, tiešām varbūt traka persona nevarētu atbildēt, bet, nu, kas bija tāds absolūti pašaprotams. Tā kā, nu, uzvar pret policiju. Protams, tur es redzēju jau, ka tai dakterei samērā bieza lieta, viņai, kā lai saka, bija nolikta tur samērā bieza mape, un viņa arī uz beigām teica, ka viņai vēl jāpārlasa tā lieta. Nu, redzēs, kā būs. Bet, nu, ja tur netiek lietas uz beigām vēl baigi sagrozītas, tad tā ir uzvara. Nu, katrā ziņā es neesmu nekur iespundēts, es esmu brīvs kājas un varu turpināt darboties. Paldies, ka skatījāties!